Līdz šim lībiešu kultūras pētniece Baiba Šulcāne par lībiešiem, viņu kultūru, dzīvesveidu un vēsturi sastādījusi divas grāmatas. Uz druku nodota jau trešā grāmata – Ziemeļkurzemes piekrastes iedzīvotājiem veltītā par Vaidas ciemu. Lībiešu kultūras pētnieces Baibas Šulcānes grāmatas sauc par Vaida mūsu ciemu atklāšanu paredzēta nākamā gada septembrī. Jaunā grāmata stāstīs par Vaidas ciemu un tā iedzīvotājiem laika griežos. Vaidas ciems izvietojies starp jūras krastu un Kukšupes grāvi. Tas atrodas 9 km attālumā no Kolkas un gandrīz 200 km attālumā no Rīgas. Domājams, ka Vaidas nosaukums atvasināts no lībiešu vārda vaid, kas nozīmē vidus starp. Grāmatas stūrakmens ir lāžu ozols, kā arī Bartholdu dzimta, kas ir viena no plašākajām lībiešu dzimtām Latvijā. Tas bija tas pamats, kas man, teiksim, ļāva izšķirties par to, ka vispār par šo it kā mazo ciemu, kas tiešām ir viens no vismazākajiem lībiešu Jūrmalā, var uzrakstīt veselu grāmatu. Protams, tas ir uzrakstīt, tie ir cilvēku stāsti atkal. Mans darbs ir vairāk vai viņas tur sakārtot, bet tie ir cilvēku stāsti, ja. Tas ir cilvēku likteņi, kas ir. Bartholdu dzimtas mājvieta ir Žoneku mājas, kas līdztekas lekšiem ir Vaidas ciema senākās mājvietas. Abas vietas Dundeks Vaku grāmatā ierakstītas jau 18. Gadsimta pirmajā pusē. Laika griežos Žoneku māja gan ir renovēta, gan ieguvusi jaunu nosaukumu – Jaunžonaki. Bet jaunā māja celt uz vecās pamatiem. Lūk, un no šīs mājvietas ir cēlušies visa šī Bertholda dzimta, tāpēc mums lībiešiem tāda kultūra vēsturiska vieta ir, ja, jo tādas dzimtas visā lībiešu piekrastē, kuras tiešām var teikt lielas un ārkārtīgi lībiski stipras, ir faktiski šī Bertholda dzimta. Ja. Un vēl ir kādas pāris, trīs tādas ļoti lielas dzimtas, kuras nāk no seniem laikiem, kuras vēl līdz šodienai pēcnācē. Bertholda dzimtas pārstāvis Jānis Bertholds vēdē arī ierīkojas kapsētu. Jānis tās gan ir skumiš, jo viņš kādam izmanīgam cilvēkam viegliprātīgi galvos veksili, kā rezultātā banka Žoneku mājas izūtrupējusi. Un viņa liktenis, viņš gan mājā nodzīvo līdz pēdējai dienai, līdz 35. Gadā viņš aizgāja, bet nu, tas tāds arī, tas mums visiem vienmēr, kad runā arī pa Vaidi, tad runājot par Žonagiem, vienmēr tas ir tāds, pat mums cilvēkiem, kuriem varbūt tas nu, nekādu sakaru nav, ļoti nosāpa sirds, ka šī te kultūra vēsturiskā vieta, šī mājvieta, šai dzimtai, nu tik muļķīgi aizgāja, kā saka, nu tomēr svešu cilvēku rokās. Un, lai gan te pašā laikā viņš atkal, piemēram, šī kapsēta, kas ir radusies Vaidē, ir viņa teiksim, uzņēmības un tāds, nu, uzņēmības rezultāts, jo viņš ilgi cīnījās, lai pierādītu gan toreizie Dundagas pašvaldībai, gan mežniecībai, kad Vaidē ir vajadzīgi savu kapsētu, jo kapsēta bija Kolkā, nu priekš kam ir, kad pat viņš atļāvās pat ierakt šeit vienu mazu puisīti, 8 gadu puisīti, ja, kamēr vēl nebija oficiāli kapsēta, un tur pat bija tā teica, nu, tu dabūsi to puisīti traktārā. Līdztekas Bertholda dzimtai pieminam arī Hausmaņa dzimta, kas Vaidas ciemu apdzīvo jau no lielā mēra laikiem. Viens no spilgtākajiem šīs dzimtas pārstāvjiem mūsdienās ir Edgars Hausmanis, kurš padomu laikos strādājot par mežzinu nevien cīnījies par Kolkas kāpas saglabāšanu, bet arī tramdījis dzērviņu lasītājus, kas devušies ogot neatļautā laikā. Edgars savās mājās Purvziedos izveidos arī ragu muzeju. Ragu kolekciju viņš sācis veidot 60. gados un līdz mūsdienām savākt vairāk nekā 500 ragu. Tā viņa tap. Bet tie visi atrasti ragi, tie nav nevieni medīti. Visi nomesti un atrasti. Mežā atrasti, tas nav nogalinātu dzīvnieku, tas ir viss atrasts. Tur ir daudz, kā esam diezgan daudz, bet tie nav šautie, bet vilk noplēstie. Un divi traģiski bojgājuši armijas telefonvados, tas viens. Alnis. Un otrs ir panī galā stūri arī. Blakus cilvēku stāstiem grāmatā aprakstīta arī zvejniecība. Nodarbe, kas piekrasts iedzīvotājiem aizvien, bijis galvenais iztiks avots.
zvejniecība šeit bija, bet nu, viņa nebija tik plaši, kā varbūt citos, kur vienkārši vairāk iedzīvotāji bija. Un tad, kad padomu laikos bija, tas bija tas arī tas kārtējais dramatiskais vai traģiskais stāsts, ka Jūrmala bija slēgta un Vaidē viņa vispār bija slēgta, ka viņiem zvejniecība, kā saka, nu, padomu laikos pilnīgi bija aizliegta, viņi varēja vai nu pārcelties uz Kolku zvejot, jeb uz nākošo ciemu, kur varēja, bet Vaidē vispār neviena laiva nevarēja padomu laikos, kā saka, tikt jūrā. Tāpat grāmatā Baiba skatās, kā vēstures gaitā mainījusies Vaidas ciemu ainava. To mežu visu uzstādīja padomu laikos virsū, ja? jo nu, tā tas bija. Ja? Un tā kā šī vēl palika vienīgā tāda, arī vēl padomu laikos tāda atklāta vieta Vaidē, bet nu, redz, diemžēl, nu, ne diemžēl, bet vajadzēja fabrikai arteliem ledu, un uzpludinā, un tad viņu ledu cirta. Mūsdienās uz Vaidu dodas nevien makšķernieki, bet kā vasaras māju vietas ir izvēlējušās arī daudzas Latvijā pazīstamas personas. Vasaras māju Vaidē uzcēlas prezidents Andris Bērziņš, un Vaidu par savām mājām sauc arī Stendzinieku Šmitu ģimene. Rīga ir vieta, kur mēs, kā saka, visi iet skolā, darbā un skrien, bet savos darbos, bet šeit mēs atbraucam un esam kopā. Un, kā saka, kā es atrodoties šobrīd šeit, te jau pa tām pašām takām, kur ir staigājuši simtiem gadu atpakaļ Bertholdu dzimtas cilvēki. Šī īpašā sajūta, kas rīdzinieks Vilnas piekrasti, pēc lībiešu kultūras pētnieces Baibas domām ir piekrasts dzīves rāmais plūdums. Arī viņa atminoties piekrastē pavadīto bērnību un rāmo dzīvi pirms 6 gadiem no Rīgas pārcēlusies uz dzīvi Kolkā. Aneta Bertholde, Terēze Matisone, Tālsu televīzija.